Jau pirmdienas vakarā Kurzemnieks sociālajos tīklos sāk ievietot fotogrāfijās un video kadros iemūžinātās negaiss un lietusgāžas sekas. Pārplūdušas ielas, peļķēs noslīkušas auto, vēja aizpūstas puķpodes un iespaidīgu zibeņošanu. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests informē, ka pašiem par pārsteigumu saistībā ar negaiss saņēmuši tikai vienu izsaukumu. Šorīt Kuldīgas pusē uz ceļa nogāzās koks. Savukārt akcijas sabiedrības sadales tīkls darbinieki pastiprinātā režīmā strādāja no 9 vakarā, jo Saldus, Kuldīgas un Tukuma novados elektroapgādes zibens un stiprā vēja dēļ pazuda vai bija traucēta kopumā vairāk nekā 5000 klientu. No vietām elektroapgāde klientiem varējām atjaunot jau dažu minūšu laikā veicot pārslēgumus tīklā, apējot bojātos elektro līniju posmus. Vietās, kur šādus pārslēgumus tehniski nebija iespējams veikt, elektroapgāde lielākoties tika atjaunota jau 1 stundas laikā, sarežģītākos gadījumos aizņēma laiku 3 stundām, bet negaisam turpinātos Tukumā elektroapgāde tika traucēta arī šorīt, agrā rītā īsti pēc 7:00, kad aptuveni 2500 klientiem bija elektroapgāde traucējumi. Tukuma novads arī saņēma vislielāko nokrišņu daudzumu. Negaiss laikā šeit nolīs 114 litri uz 1 kvadrātmetru, daudzviet izskalojot ceļus, sabojājot pilsētas stadionu, apludinot pagrabus un vairākas ielas, kurās satiksme bija paralizēta vēl līdz otrdienas pusdienlaikam. Pašvaldībā stāsta, ka zaudējumi varētu būt mērām pār 10 000 eiro, un naudu turpinās ieguldīt arī caurteku sakārtošanā. Mūsu pilsēta atrodas reliefā, un mēs zinām, kur mums ir vājās vietas, ka lielākā daļā mēs varam sakārtot, bet, protams, šādām lielām lietusgāzēm dažās vietās ir vienkārši jāpieņem, ka 3 vai 4 gadā mums ir vai nu jāaiztais ielas ciet, vai nu jāpeld mazliet ar laivām. Zaudējums aprēķina arī Liepājā, kur zibenim iesparot elektroapakšstacijā naktī tika sabojāta elektroniskā vadības sistēma Oskara kalpaka tiltam, kas palika izgrieztā stāvoklī un Liepāja līdz 11:00 rītā zaudēja taisnāko savienojumu ar Karosts mikrorajonu. Lai to atjaunot, 1906. Gadā būvēto tiltu strādniekiem nācās griezt pēc senās metodes ar rokām. Šobrīd esam atrisinājuši arī šo te piedziņu ar motoru, ja, tad izskatās, ka nevajadzēs griezt rokām, bet katrā ziņā tad ir iespēja gan to darīt ar manuāli, gan ar elektrodzinēju, un šobrīd mums vienkārši ir jāatrisina līdz galam, jāsaremontē šī visa sistēma. Nākamo mēnesi mēs mainīsim tilta darbības režīmu, tad viņš dienas gaišajā laikā būs atvērts auto un gājēju satiksmē, savukārt kuģa kustība tiks veikta nakts laikā. Tā kā tuvākajās dienās Latvijā atkal iespējams negaiss, akcijas sabiedrības sadales tīkls atgādina, ka iedzīvotājiem tā laikā nevajadzētu tuvoties elektrības līnijām, īpaši, ja tās izskatās bojāts, kā arī mājās nelietot elektroierīces, jo zibens izlādes vietas ir neparedzamas. Ines Ķesteris, Justs Kurvins, TV Kurzeme.